Esiet sveicināti, cienījamie floorball līdzdei. Šodien piedāvājam jums tieši raidē no Valmieras olimpiskā centra noskatīties LV floorball līgas regulārā čempionāta spēles starp mainiekiem FBK Valmier un tālajiem viesiem no Liepājas FK Kurš. Pirmās divas maiņas ir labākajā sastāvā. Šis te sastāv problēmas valmieriešiem lika arī iesaistīt spēlē vienu no viņu treneriem. Aigar Belāso, bet šeit ir pirmie vārti. Gustavs Griezīts izdara tādu pustālu metienu. Bija brīvs koridors Griezītim uz vārtiem, un viņš to šoreiz izmanto, neglābi Agris Rogains. Griezītim 12. Vārti jau šajā te sezonā, un viņš, neskatoties uz mazo aizvadīto spēļu skaitu, ir viens no rezultatīvākiem spēlētājiem. Un šeit saspēlēs Kurš komandu, un šeit mēdnis pamēģina metienu no diezgan asa leņa. Metiens ar pirmo pieskārienu, to nebez problēmām atvaira. Vārtsargs. Un tagad uz priekšu dodas Jakovļovs, pamēģina tādu metienu no apmals. Nebija pats spēcīgākais un arī pats precīzākais šīs te raidījums, bet tas sasniedz mērķi un rezultāts ir izlīdzināts. Aleksejs Jakovļevs, pirmie vārti viņam šajā te sezonā. Salīdzinoši ātri ir izdevies tagad izlīdzināt rezultātu. Mainiekiem ir viņi atguvušies no neīpaši veiksmīgā spēles sākuma. Tagad garā apmala veido uzbrukuma akmeņu laukas, apspēlē tur savu pretspēlētāju Liepiņu. Tomēr tagad bumiņu laukums tur ir zaudēt. Poles pretī vārtiem tomēr neuztver bumiņu un izdarīt metienu. Polim neizdodas, bet šeit otrie vārti Valmiera ātri jau panāk vadību, un tas ir Lauris Alvis stiprais. Šeit pretuzbrukums valmierieši izpildījumā un ātri pārņem vadību mainiek komandu. Turpina kontrolēt bumbiņu valmierieši savā laukuma pusē, un otrie vārti stiprajam. Šis te spiediens nes augļus, ilgi nespēja nomainīties Liepājas piecinieks aizsardzībā. Beigās arī iespējams pagur, daudz spēku patērēja. Vairāk nekā 50% no visiem komandas vārtiem būtu pirmais piecinieks, bet šeit atkal uzbrukumā valmierieši un gandrīz no tā paša punkta precīzu metienu izdara Bērkolds. Tagad ilgstoši ar bumiņu Brāčki, tur kļūda. Nav un viens spēlētāji pretējā stūrī. Tur atbruņo Ploriņu Pols. Uzbrukumi iespēja Liepājniekiem, un šeit vēl viens griezīša tālmetiens sasniedza mērķi. Nepārāk veiksmīgi nospēlē Rogains. Tagad cīnās jau bliska laukuma stūrī pret viņu aktīvs Jakovļevs. Ir jūtams ievērojams uzlabojums vairākumā Liepājniekiem, jo, ja skatāmies pirmās 9 sezonas spēles, tad ļoti slikts bija vairākums, bet šeit vēl viens uz viens situācija, aizturētais sots, bet tas neko vairs nemaina. Kārkliņš spēja arī ar visu noteikumu pārkāpu braidīt bumiņu vārtos, un šoreiz valmierieši nepiedod šo te kļūdu. Tagad cīņa laukuma vidusdaļā. Pirmais pie bumiņas ir Pols, tomēr uz metienu neiet. Tagad bumiņa ir zaudēta, un šeit labā ātras saspēle, un Broks gūst sesto savu vārdus. Izcils trešdaļas sākums valmieriešiem jau pirmajā maiņā. Viņi palielina rezultātu starpību. Būtu vienāda situācija visām komandām, ja nu kaut kas vēl izšķirās šeit. Izcila piespēle Rības izpildījumā, viens uz viens iziet balots, bet nespēja šo te iespēju izmantot. Kopumā Liepājas Kurš šo sezonu virslīgai ir pieteikuši 24 spēlētājus, un 17 no visiem šiem te spēlētājiem ir dzimuši. Ir ļoti jauni junioru vecumi, bet šeit vēl vieni vārti Valmieras komandai, un svāra kaus jau aizvien vairāk nosvarās par labu mainiekiem tur. Veiksmīgi viņi spēlē vārtu priekšā, un pietrūkst Kuršu sastāvā tādu spēka gadu, jeb vidējā vecuma spēlētāja, bet šeit pretuzbrukumā Toms Akmeņlauks ierauga tukšu tālo apakšējo vārtu stūru, un tur precīzi ieraida bumbiņu.
trešie, kurš vārt viņa kontā. Tā kā kopumā Liepainieki ieliek lielu darbu jauno spēlētāju audzināšanā, un tas ir hat-trika vienam no šiem jaunajiem talantiem, Gustavam Griezītim, un īsā laika sprīdī. Intrigas spēlē ir atjaunots, samazina rezultātu starpību līdz trīs vārtiem Liepainieki. Vairs tikai minūte 20, pagaidām arī nemaina vārtsargu. Liepainieki, vēl viens labs akmeņlauka. Raidījums no apmales, nedaudz garām tālajai vārtu malai. Izskatās, ka kurš tomēr īsti netic. Varam apsveikt mainieks FBK Valmiera komandu ar 7. Uzvaru 14 spēlēs. Tas nozīmē, ka Valmieriešiem ir 23 punkti. Pakāpjas viņi uz 5. Vietu.